Re, viss ēters ir te! Šonedēļ dabas aizsardzības pārvaldes inspektori pārbauda, vai īpaši aizsargājumās dabas teritorijās nenotiek mežstrāde vai cita veida saimnieciskā darbība, kas traucētu putnu ligzdošanai. Kāds aizlieguma pārkāpējs niedru pļāvējs Rēdā, Dienvidkurzemes novadā dabas parkā Pape pieķerts. Apstākļu un iespējamais sots vēl tiks precizēts. Īpaši aizsargājumās dabas teritorijās, kā piemēram Papes ezers niedru pļaušanu, drīkst veikt līdz 15. martam, kas apstiprināts kā datums, kad saimnieciskā darbība sāk traucēt putnu ligzdošanai. Protams, ka putni kalendārā neskatās un ligzduvīšana niedrājos neredz sāks jau agrāk. Par šo datumu izmaiņām tas būtu vairāk darbs ornitologiem, tas būtu darbs mums likumdevējiem skatīties. Pielāgot likumdošanu atbilstošu situācijai, kā situācija ir mainījusies, principā arī klimatisko apstākļu ietekmēji. Ir mums agrāk pavasari, tā tas ir, to neviens nenoliedz. Inspektoru uzmanību šodien piesaistīja ceļa malā sakrautas niedras un pārskatot Papes ezera teritoriju ar dronu, niedrājā tika pamanīts pļaušanas iekārtas, kas tur vairs nedrīkst atrasties. Sots par šādu pārkāpumu juridiskām personām var sasniegt vairākus tūkstošus eiro. Termiņš ir pagājis, viņi nedrīkst arī tur tā kā iekšā vairs braukt, jo tie putni jau reāli tur ligzdo. Tie sodi nav mazi, un es ticu, ka uzņēmēji paši arī negrib ļaunprātīgi to pārkāpt, un tik tiešām ir jāskatās, kāda ir tie objektīvie iemesli, kāpēc tas tā ir noticies. Vēlāk noskaidrojas, ka pļāvējs no niedrāja nav izbraucis tehnisku bojājumu dēļ, bet šo pavasaru pēc jau minētā 15. marta dabas aizsardzības pārvaldes inspektori fiksējuši dažas gadījumus, kad īpaši aizsargājumās dabas teritorijās vēl notiek gan aktīvu niedru pļaušana, gan mežstrāde. Ja mēs izmainām un ļoti izmainām to vidi, vai ne, tad, protams, ka tā fauna, ornitofauna arī tiks izmainīta. Viņš lidos prom. Viņš meklēs sev piemērotu mājvietu un varbūt tajā gadā, teiksim, viņš vairāk vispār neligzdos. Runājot par dabas teritorijām, kam nav piemērots īpaši aizsargājums status, Latvijas ornitoloģijas biedrība jau iepriekš paudus, ka pētījumi rāda, katru gadu Latvijā mežstrādes laikā tiek izpostīti aptuveni 50 tūkstoši putnu ligzdu. Biedrība aicinās no 1. aprīļa līdz 30. jūnijam noteikt miera periodu, kad nenotiek koku zāģēšana, taču pagaidām tas ir spēkā tikai ārpus mežiem. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.